Re! Viss ēters ir te! Fotogrāfijā jauna sievieta koši sarkanos svārkos dejo uz ielas. No kādas citas uz mums noraugās smaidīgs mednieks vai karalis. Tikai izlasot vai noklausoties fotomodeļu ierunātajos stāstos atklājas reālā pasaule. Tie ir 10 jaunieši ar īpašām vajadzībām, kas darbojas fondā Nāc līdzās. Viņi ir no dažādām Latvijas vietām – Rīgas, Babītes, Dobeles, Mālpils, Ādažiem, Aizputes un Kuldīgas. Katram no viņiem jāsadzīvo ar kādu funkcionālu traucējumu. Fotogrāfiju izstādē dots nosaukums Mirklis citur. Mirklis citur tas bija maniem modelīšiem, kas tiešām iejutās karaļos, laumiņās, rakstīja vēstules. Arī man tas bija mirklis citur. Mirklis jūsu pasaulē. Fonds ar fotogrāfiem sadarbojas jau daudzus gadus, bet fotoautori vienmēr bijuši paši fonda dalībnieki. Šādi, kad viņi paši kļūs par fotomodeļiem, ir pirmo reizi. Es vienmēr esmu stāstījusi, ka mums ir ļoti jāizglīto sabiedrība, jo sabiedrība vēl ir ļoti nezinoša. Un šī fotogrāfija izstāde ir praktiski tieši tāda pati, kā jebkura cita informācijas nodošana, bet tikai caur fotogrāfiju. Izstādes centrā ir īsi citāti no jauniešu stāstiem. Tie atklāja pavisam vienkāršas vēlmes un sajūtas. Sāp meitenes atraidījums, vēlme pēc savas ģimenes, kādam patīk staigājošo cilvēku domāšana un sabiedrība. Laima savā audio ierakstā saka. Man ļoti patīk tērpties melnā, tomēr ikdienā man vajag daudz gaismas, lai lasītu, orientētos telpā un saprastu, kur atrodas man nepieciešamās lietas. Un kāda sakritība arī bildēs, es turu rokās gaismu. Man šķiet, ka arī cilvēki ir gaisma cits citam. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, īpaši tādos laikos, kā šie mums ir jābūt kā gaismai cits citam. Izstāde Kuldīgas mākslas namā būs skatām līdz 27. martam. Pēc tam tā ceļos uz Eiropas Savienības māju Rīgā. Anna Kožarenoka, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.